Re, viss ēters ir te! Koncerts, kurā skanēs dziesmas un dzejas, kurā varēs klausīties un skatīties un, protams, arī, jādomā, iejusties noskaņā, kur ir nepieciešama ikvienam šajos svētkos. 27. Decembrī Rīgas Latviešu biedrības namā būs koncerts Dziedošie aktieri Ziemassvētkos. Viena no tā veidotājām Vita Baļķinaite šorīt rīt Panorāmas studijā, arī pianists Anatolijs Lipča. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Intīmā duetā šorīt esat pie mums, bet koncerts gan būs, es saprotu, jestrs, jautrs, daudzslāņains ar dažādiem dalībniekiem un žanriem arī. Ir dzejas, ir dziesmas. Jā, noteikti. Emocijas būs dažādas un dalībnieki arī daudzveidīgi. Un kopā svinēsim visi trešos Ziemassvētkus, jo 27. Datumu noteikti ir uzskatīt par tādiem, vai ne? Ja kādam vēl 26. Datums būs par īsu otrajai Ziemassvētku, tad noteikti varēs turpināt kopā ar mums šos svētkus uzpodrināt. Tā izvēle mērķtiecīga ar domu, ka tieši nu vajadzētu tos trešos reanimēt, restaurēt varbūt un ļaut arī kārtīgi pasvinēt trešajos. Varbūt brīvdienu vajadzētu. Kā? Lai šogad nav mazuma piegarša, lai tiešām nosvinam kārtīgi. Ja sniegs nebūs, tad būs sajūtās, būs gaišs un patīkami. Sakiet, bet kādas jums pašiem ir nu, tādas atmiņas par Ziemassvētku laiku? Man liekas, ka Ziemassvētki ir viens tāds no ne tādiem siltākajiem ģimeniskajiem svētkiem, ko tiešām gribas pavadīt kopā ar savējiem, saviem mīļiem, tuviem cilvēkiem. Un tad, kad 25., 26., 24. Datumā jau būsim pavadījuši to kopā ar savām ģimenēm, saviem tuviem, tad 27. Datumā būs tieši piemēros mirklis, lai dotos ārā un arī mazliet izbaudīt kultūru kopā ar mums, savējiem. Nu, saka jau, ka tas ir gaidīšanas, protams, un sagaidīšanas prieks, bet reizē, kā mēs zinām, tā dzīves realitāte tāda, ka tieši gada laikā neiespētais, nu, tīri enerģetiski mēdz sablīvēties gada izskaņā, kas nav paspēts, tas notiek. Man liekas, arī par koncertu projektiem Anatolijs arī varētu teikt, vai ne? Šis nav vienīgais, kurā ir jāspēlē. Šis nav vienīgais, bet es domāju, šis projekts ir tāds kā kārtīgs punkts gada izskaņā, jo aktieri un Ziemassvētki tas vienmēr ir ļoti, ļoti sirsnīgi, un arī mūsu dalībnieki Arnis Līcīts, Edgars Pujāts, Andris Bērziņš, Zane Dombrovska, man liekas, ka izcils aktieru sastāvs. Jūs gan spilgti tā. Un kādas dziesmas skanēs? Dziesmas būs dažādas un interesanti ir tas, ka mūsu pārējo repertuārā būs pārsvarā latviešu valodā dziesmas. No, teiksim, Zane Dombrovska, zinu, ka no Sudrabas līdām kādu dziesmu mums kompozīciju atskaņos nodziedās. Edgars Pujāts, Jura Kulakova dziesmu Ticība izpildīs. Bet Arnim Līcītim ir tā iespēja nodziedāt trīs dziesmas, tāda ekskluzīva iespēja nodziedāt arī angļu valodā, piemēram, Ipanena, Maivei un vēl viena kompozīcija. Pusies kādu plašo? Jā, Mūnriver. Jā, plašo pasaules. Nekāds raudulīgais koncerts tas nebūs. Būs ļoti labs noskaņojums. Jā, bet arī prieka asaras ir vajadzīgas. Arī ne tikai un paskumt arī šad un tad ir jāmāk. Tā kā noteikti varbūt aicināsim aizdomāties par savu svarīgām nozīmīgām lietām vēl šajā gadā, lai jauno gadu var sākt ar jaunām emocijām, jaunām apņemšanām, jo patiesībā katra diena kā jauns sākums, kā svētki un arī kā jaunais gads būtībā. Labi, uz to vajag arī atspērties. Es domāju, ka mēs esam jau to vēlējumu faktiski izteikuši, ja, ka katrai dienai jābūt ir ar jaunu apņemšanos un tās īstenošanu, bet mēs arī šodien dzirdēsim kādu no dziesmām, kas būs koncertā? Vai tādam, kas nebūs koncertā? Nē, šī nebūs. Šī ir viena no kompozīcijām. Es atceros vēl mācījos aktieros vēl trešajā kursā. Un tad jau tā laikā spēlēja izrādēs. Un viena no izrādēm bija Riekstkodis. Un es tajā laikā biju Marija. Un tajā brīdī, kad midzināju ciet Riekstkodi, tad es viņam dziedēju šūpļu dziesmiņu nosaukumu Veltījums. Un šī ir brīnišķīga kompozīcija, ko sarakstījis Mārtiņš Brauns. Un Māra Zālīte ir izveidojis vārdus. Lūdzu. Atcerosies,
tas ar tevi saistās. Priecīgi Ziemassvētkus vēlot. Mārtiņš Brauns, Māra Zālīte, Vita Baļķūnaite, Anatolijs Līvčē un ziedošie aktieri Ziemassvētkos. Paldies, ka bijāt pie mums šodien. Paldies. Lai skaņas koncerts. 27. decembrī, lai mutuļo Rīgas Latviešu biedrības namā. Un laimīgi jaunā gada. Laimīgi. Paldies.